Re, viss ēters ir te! Inovāciju apjoms Eiropā pirmo reizi apsteidzis ASV, taču joprojām atpaliek no Japānas, Dienvidkorejas, Kanādas un Austrālijas. Uz papēžiem Eiropai min arī Ķīna. Tā liecina jaunākais Eiropas komisijas publicētais pētījums par inovācijām Eiropā. Eiropas Savienības dalībvalstīs inovāciju apjoms ir ļoti atšķirīgs. Visjaudīgākā šajā jomā ir Zviedrija, Somija un Dānija, bet Latvija tikai piektā no beigām. Esam sazinājušies ar mūsu korespondenti Briselē, Ilzi Nagu. Sveiki, Ilze! Kā šīs inovācijas tiek mērītas un kāda tad ir situācija Latvijā? Sveiki, Laura! Labvakar, skatītāji! Jā, inovācija apjomi Latvijā ir pieauguši pēdējos gados, tomēr mēs joprojām esam saraksta lejasgalā. Pie tam inovācija rādītāja Latvijā uzrāda visai nevienmērīgu situāciju. Asvišķās jomās mums ir labāk rādītāji nekā Eiropā vidē, bet citviet ļoti vāji. Tātad, kur mums klājas labi? Finansējums no riska kapitāla fondiem Latvijā ir labi pieejams. Te ar 148% mēs esam krietni priekšā vidējiem Eiropas Savienības rādītājiem. Arī proporcija ar augstskolas diplomu ieguvušajiem Latvijā ir krietni virs vidējā 111%. Proporcionāli daudz cilvēki nodarbināti arī ātri augošos uzņēmumos. Tagad ir jāpiebilst, ka pēc otra nodarbinātības kritērija, proti cik daudz nodarbināti zināšanu intensīvos darbos, mēs esam krietni zem Eiropas Savienības vidējā. Šis pētījums arī rāda, ka Latvijas spēja būt inovatīvai negatīvi ietekmē mazais tikko beigušo doktorantu skaits. Tikai 18% no Eiropas Savienības vidējā. Tas ir maz. Maz ir arī jaunu patentu pieteikumu. Te 17% no Eiropas Savienības vidējā un privātie uzņēmumi neinvestē līdzekļus pētniecībā un inovācijās. Tas, kā valstī, protams, veicas ar inovācijām atkarīgs gan no ekonomikas struktūras, no uzņēmējdarbības vides un arī no valsts pārvaldes. Un šis pētījums atklāja dažus varbūt visai negaidītus salīdzinājumus. Piemēram, vērtējot pēc tā, cik viegli ir uzsākt biznesu valstī, Latvija ar 79 punktiem no 100 ir mazliet pat priekšā Eiropas Savienības vidējiem rādītājiem. Savukārt pēc tiesiskuma, kas tiek vērtēts skalā no -2,5 ļoti slikti līdz +2,5, kas ir labi, Latvija novērtēta tikai ar atzīmi 0,9. Vidēji Eiropas Savienībā šis rādītājs ir 1,2. Un jāteic arī, ka inovāciju jomā Latvijai priekšā ir gan Igaunija, gan arī Lietuva.